Jā, ziniet, es mazliet nobijos, ka man video nesanāks pirmā daļa laba, bet otra daļa slikta. Un tad es biju domājis, nu, viss ir jāizslēdz un jātaisa jauns video. Un vai grāmatā paskatīties, bet tad es mazliet padomāju, un man liekas, man sanāca, kā zīmēt, ja? Tātad jūs uzzīmējat staru, tad jūs zīmējat savu fokalo plakni. Un blakus asi. Atkal viņš iet cauri šeit. Un mums ir krustojums. Ja, kāpēc mēs izvēlējāmies šo te fokālo plakni? Tāpēc mēs atceramies, ka iepriekšējais reizes mēs vienmēr izklēdētājlaicā arī izmantojam aizmugurē fokusa attālumu. Jo it kā tas ir tas īstais fokusa attālums, kurš ir svarīgs šai lēcā. Ja? Un tad stars ies cauri šim punktam. Bet atkal, nevis pats stars, bet tā viņa daļa, kuru mēs kā domājam, projektējam tālāk. Bet pats stars ies šādā veidā. Ja? Un tad tur, kur šī projektēta daļa un vēl viena līnija, kura iet cauri mūsu lēcai. Vēl viens stars. Jā, šito mēs vienmēr varam uzzīmēt. Krustojas, tur arī būs mūsu punkta attēls. Jā? Tātad šeit ir punkts S, un šeit ir punkts S attēls. Šeit ir punkts C, un šeit ir punkts C attēls. Jā? Nu, šādā veidā jūs zīmējat vienu punktu. Bet padomājiet, kādā veidā var vēl uzzīmēt vienu punktu, kaut kādā veidā neizmantojot šos dīvainus starus.